Skolotāja profesija ir tik daudzpusīga, tik daudz ir skills un zināšanas. Kāpēc mākslīgais intelekts nevarētu novērot stundu, noklausīties, kā tu saki, ne tikai rakstiski, bet noklausīties, noskatīties un dot feedback pēc kritērijiem, kurus skolotājs pats izvēlās. Jā. Es gribu zināt, cik es runāju, cik bērni runāja. Saucās teacher talk. Īstenībā pēc visām teorijām un prakses jāsamazinās teacher talk. Ja tu gribi, lai notiek mācīšanās, tev jārunā mazāk. Skolēniem jārunā vairāk. Kādas jautājumus prasu, kādas atbildes man sniedz, to var tagad visu noklausīties. Ir jau tagad, teiksim, zvanu centrālēm ir šīs mākslīgais intelekts, kurš vēro, kā cilvēki jautā jautājumus, kāds viņam ir tonis, ko viņam ir atbildējuši, tu dod feedback. Skolotāja darbā tas tieši tas pats. Mēs no malas sevi neredzam. Un, ja objektīvi ir mākslīgais intelekts, kurš klausās, kā tu runā, cik dziļi tavi jautājumi ir, kā tavi skolēni atbild, kuri skolēni nekad tev neatbild, to mēs arī nepamanām. Es vienkārši, tas arī vēl viena biznesa ideja par šāda mākslīgā intelekta tieši skolotājiem izveidi.